Re, viss ēters ir te! Sākotnējā informācija par vakar Liepājā notikušu traģēdiju liecina par iespējamu vardarbību ģimenē. Īsi pirms 9 vakarā pa logu izlaikusi vai izkritusi sievieti, uz kuru vairākkārt šāvis viņas dzīvesbiedrs Nacionālo bruņoto spēku karavīrs. Sievieti no ievainojumiem slimnīcā mirusi, bet dzīvesbiedrs mīris visticamāk izdarot pašnāvību. Par to plašāk stāsta Zandozo Balode. Valsts policija Liepājā neilgi pirms 9 vakarā saņēma izsaukumu par iespējamu konfliktu. Kāpņu telpā vīrietis daudzījies pie durvīm, 5 minūtes vēlāk nākamais izsaukums jau ziņoja par šāvieniem. Īsajā laikas brīdī, kamēr uz norādītu adresi braukusi gan valsts policija, gan speciālo uzdevumu bataljons, traģēdija jau bija notikusi. Šī sieviete visticamākais ir vai izlaikusi vai izkritusi pa logu, un šie sievieti arī konstatētas ir šauts brūcis. Tā kā iespējams, varbūt ir pastāv, ka bēgot no šī vīrieša, viņi ir pat labprāt izlikusi pa logu. Bet tas tālāk vēl tiks skaidrots un aptaujāt un pratināt liecinieki krimināla procesa ietvaros. Konkrēti skaiti es nekomentēšu, bet ir šautas brūces un ir arī vairākas, jā. Valsts policijas redzeslokā šī ģimene līdz šim nebija nonākusi, taču zināms, ka vīrietis, kurš atbilstīgi sākotnējai informācijai, vispirms šāvis uz sievu, bet vēlāk nogalinājis sevi, ir bijis Nacionālo bruņoto spēku karavīrs. NBS norāda, ka arī viņiem nav bijušas norādes par iespējamu vardarbību karavīra privātajā dzīvē. Mēs, kā bruņotie spēki, nosodām jebkāda veida vardarbību, un arī mūsu rīcībā ir psihologu dienests, un kurš arī saņemot šādus signālus citkārt par iespējamās vardarbības pielietošanu, tad nekavējoties iesaistās, veicot arī preventīvas darbības. Un šajā gadījumā nekādu šādu signālu mēs nebijām saņēmuši. Vardarbība jau nav tikai bruņoto spēku problēma, tā ir visas sabiedrības problēma kopumā. Un līdz ar to ir jārēķinās, ka arī mēs, Nacionālajie bruņotie spēki, esam daļa no šīs sabiedrības, līdz ar to šādi incidenti pilnībā nav novēršami, bet, protams, mūsu dienesti darīs visu, kas ir iespējamais un neiespējamais, lai tas neatkārtotos. Nacionālajie bruņotie spēki norāda, ka dienesta ierocis nav izmantots, tomēr notikušais tiks izmeklēts. Zandozo Balodi, Latvijas televīzija.